kas notiek jums pagājušajā gadā 18. novembrī? Nu, kā jūs gadu, nu, mājas tā čeka notiek, vadāja 16 stundas. Jūs nelājat klāt pie pieminekļa? Nemaz necika no mājas aizgājas, pro mans uzvārts Koriets Roberts dēls. Dzīvoja Salskanīgā. Un pēc 15-12 pievada pie mājas un lūdzu varēt iet mājā iet. Vai jūs kāds atceraties, jūs kā bija te pagājuši gadu? Nebija. Šeit bija visapkārt čeka bija, kad ir 7008. Nemaz netika klāt cilvēks, ka pieminēja mūsu kādu. Un šogad spriežot atļaus? Šogad atļaus pats kā laizīs kāds. Varbūt kāds. Kā bija pagājuši gadu? Kā bija pagājuši gadu? Pagājuši gadu. Jā, pagājušajā gadā bija nostādīts 4 rindas un miliķiem stāvīja katrā pusē ielai, tad tālāk par Krišjānu Baronu ielu un otra, 4. Rinda bija par Basteikalnu. Tā kā šeit šis bija aplinkuma stāvoklis. Jā, uz ringa, ar opera, visu riņķi gaidu. Iepriekšējā vakarā vakaris pa televizoru uzstājā. Ar opera viss garam bija tāda, nu jāsaka, Vēl jau nav teiks, kā būs tā? Ķēde bija, gai no operu uz rindu. Milicis pie milicis stāvi. Tā, kad pie viens pilotu stāvi. Jā, tā bija. Bet šogad laikam izstīties galīgi citādāk. Vēl nav teiks, vai? Mēs ir vienos. Jā, tu neko nevar. Daudz cilvēku būs, domājot? Es domāju, ka tūkstošiem būs. Jau 11. novembrī bija tūkstošiem. Jūs skaties uz nākotni, vai te notiek kaut kāds jauna Latvijas brīvības rītausma, vai kas tur notiek? Grūti ir paredzēt. Nu, ir kaut kāda augstāka vara, kaut ko augstāka vara? Grūti. Šaubos, tur ir, es nezinu, šitās tie mazķies ir grūti. Nu, ticība man arī ir, bet... Ja mēs būsim visi vienot un visi domāsim pa vienu, visi, lai mēs pa vienu, visi domāsim vienot, tad mums ir tas tā kā spēks. Nu, diez vai mēs to esam. Tā kā spēks, mums vienotiem jābūt. Mums vienotiem jābūt ir, bet tas ir tā aizdomīgi lieta. How do you as a Latvian feel about the situation here today? I think Latvians people very, very love freedom. And without freedom, do not future for Latvian, future for Latvia. Gaidiet šeit ir garā rindā uz izstādi, vai jūs no skolas? Jā, tas mūsu vēsturē, ka to jāstāst. Ko jūs sagaidiet jau redzēt? Latvijas ar diviem pasaules kariem. Jā. Un ko tu zini par Latvijas ar diviem pasaules kariem tagad? Ko tev stāstīs vecais tēs vai vecmāt? Mēs mācamies vēsturē, no tās atstīs vēsturi grāmatī, ka tauts fronte mums atstādīja. Mums izdevā tautas fronte pirmā un otro tēmu. Jā, mums ceturtē klasē. Jā, un mums ar mums varīja kaut trešā. Un tur ir iekšā par Latvijas Republikas vēsturē. Jā, vispār cīmējumi ir kā no karēju. Tur ir pa lietuviešiem teikoniem pa. Jā, izdevā jūvē. Kam pājām tikas? Kurā klasē jūs esiet? Sestajā! Kā būs iespējams pēc šitām te grūti pavadītiem 48 gadiem? Staļinismu stagnācijas periodu,
atkal uzplauka saimniecībai, uz kādiem pamatiem tas viss varēs atkal tik atražots un atjaunots. Tas būs grūti, bet es domāju, ka tā suverenitāte tikai ir iespējama saistībā ar kaut kā ekonomiskās patstāvības ieviešanu. Un es domāju, ja tauta sajūtīs, ka no viņas darba ir atkarīga viņas labklājība, latviešu tauta jau te vienreiz vēsturē pierādīja, ka viņa praktiski sagrauta un 90% sagrauta zemi uzcēla no Eiropas, faktiski Eiropas līmenī, tāda Eiropas vadošā valsts līmenī. Un arī tagad, ja cilvēki un tauta sajūtīs šo patstāvību, tad es domāju, gan entuziasmas, gan teiksim, tas čaklums, kas latviešu tautā, tas noteikti palīdzēs tos centri. Šodien stāvoklis ir apmēram tāds pats, kā varbūt 18. 19. Gadā, kad sāka Latvijas republikā atjaunot. Praktiski, nu, protams, nevar salīdzināt ar citu mērogu un redzēt, 18. Gadā jau bija pasaules, kurā izvesti 90% rūpniecības par ārā no Latvijas, jā. Viņai rūpniecības nebija, viss bija izvesti uz Krieviju projām, un tomēr dažās gadās izdevās to viss atjaunot. Tagad ir vienīgi tikai trakākais tas, ka mums ekoloģiskā situācija ir daudz bīstamākie, jo mēs esam piesārņot, mums viss ir piesārņots un piecūkots, un tas nav praktiski nevienas tīras upes, kur var droši tagad peldēties. Rīgas jūrmala ir faktiski slēgta, tur ir bīstami, un vispār to rūpniecību jau pēc idejas viņai jāpārprofilē, jo viņi ir absurdi, viņi ir vieli no ārkārtīgi lielēm kalniem izēvielas. Un viņi paliek tik dārga, ka nu vien normāla valsts par nevar tā grūtniecību izturēt.